Tātad dažādas versijas tiešām ir izskanējušas šajās dienās arī, kāpēc pārplūda uz Ķīlupi, kuras ūdens tagad gāžas nelielajā Urgā. Un vien šādu versiju vakar izvirzīja zemkopības ministrijas pārstāvis, izvirzot hipotēzi, ka iespējams Ķīlupē satecējas ūdens, kas ir nācis Lielvārdes lidlauka rekonstrukcijas laikā, pārbūvējot tās vietas meliorācijas sistēmu. Un šobrīd sarunās maicinājas arī aizsardzības ministru Raimondu Vejonu. Labvakar! Labvakar! Kāds ir jūsu komentārs par šo versiju? Nu, šī versija, manuprāt, lieko reizi apliecina to, ka atbildīgie dienesti, kas atbild par meliorācijas sistēmām, nav uzdevuma augstumos. Jo es arī pat dzīvoju Urgas upītes malā šeit Ogrē, un Urgas upīte nav tīrīta. Es 16 gadus dzīvoju, 16 gadu laikā nereizi upe nav tīrīta. Un kā arī var redzēt dabā, ka principā tā pamat problēma Urgas upīte ir aizaugumi, aizsērējumi, un līdz ar to, teiksim, tā ir pamat problēma. Bet runājot par Lielvārdes lidlauku, protams, Lielvārdes lidlaukā ir veikta rekonstrukcija un betona plāksnes ir nomainītas ar asfaltu, taču esošā meliorācijas sistēma, kas Lielvārdes lidlaukā jau eksistē vairākus gadu desmitus, nav mainīta. Viņa tātad ir savienota gan ar Ogres upi, gan arī ar meliorācijas sistēmām, kas iet Daugavas virzienā, un katrā ziņā tās meliorācijas sistēmām savienojuma ar Urgas upīti nav. Vēl jautājums, šobrīd jūs esat aizsardzības ministrs, bet esat bijis arī vides ministrs. Vai jums ir kaut kāds skaidrojums, kāpēc tā meliorācijas sistēma Latvijā šobrīd ir tiešām katastrofālā stāvoklī, kāds daudzkārt ir izskanējis šajās dienās? Nu, pirmām kārtām jau tāpēc, ka meliorācijas sistēma ir sadalīta divās daļās. Tur, kur ir privāta zemes, meliorācijas sistēma pamata radota privāti īpašniekiem, un privāti īpašnieki savas meliorācijas sistēmas ar atsevišķiem izņēmumiem, bet pamatā neuztur darba kārtībā. Līdz ar to mēs arī redzam ļoti daudzos aplūdušos laukus, un kaut kāda daļa ir valstī. Diemžēl jāsaka tā, ka krīzes gados valsts arī samazināja uzturēšanās un eksploatācijas izdevumus meliorācijas sistēmu uzturēšanai, un šis zināmā mērā ir rezultāts tai valsts politikai, kas krīzes gados tika veikta, ka neiedodot naudu meliorācijas sistēmu regulārai kopšanai, mēs saskaramies ar, nu, zināmā mērā ar dabas katastrofu. Skaidrs, paldies jums!